Rīt zinātnes un inovāciju centra ēkas, ēkas svinības, spāru svētki. Jāsaka gan, ka ēkai kā tādai tāds klasiskas spāras nav. Viņa savādāk veidot, bet jebkurai ēkai tiek atzīmēt spāru svētku, un tāpēc rīt arī būs. Dienas vidū, pusē 12. Tur būs īsfilma un būs arī tādi šovs, bet zinātniski praktiski tādā ziņā, ka būs dažādi eksperimenti. Tā kā aicinu žurnālistus piedalīties, es domāju, ka būs pietiekami interesanti. Bez tam ir noslēgts līgums ar Valsts izglītības attīstības aģentūru. Mēs saņemsim vairāk kā 2 miljoni eiro Norvēģu naudu, lai iegādātos interaktīvās STEM satura iekārtas, lai sagatavotu mācību programmas skolniekiem un pedagogiem, nu un vilkni citu aktivitāšu. Šis Norvēģi, tā saucamais finanses instruments, Norvēģija nav Eiropas Savienības dalībvalsts, bet viņi ir ekonomiskās zonas dalībvalsts, un šīs dalībvalsts, tā skaitā Norvēģija, piešķir naudu Eiropas Savienības dalībvalstīm, kam tas pienāks, un Latvija arī saņem, ja nemaldos, 80 vai 90 miljonus. Nu, no šīs naudas viena daļa ir tāda veida centriem kā Ventspilī, un Ventspilī vairāk kā 2 miljoni. Nu, mēs pie šī te finanses instrumenta izmantošanas strādājam ilgi. Man liekas, kaut kāds 2015. Gads apmēram mēs sākām strādāt, lai vispār būtu iespējams tādiem objektiem šādu finansējumu saņemt. Mums tas izdevās kopā ar CESIM. Nu, pēc tam pie šīs naudas pielipa arī Liepāja un Daugavpils, tā kā viņi ar kaut ko dabūja, kaut gan neko nedarīja. Bet nu, labi, lai būtu. Atgādināšu, kad objekts sāks būvēt, ir pirms 11 mēnešiem. Pirms 11 mēnešiem. Un 11 mēnešu laikā jūs redzat, kas tur ir tapis. Tā kā būvniecības tempi ir ātri. Oficiālais nodošanas termiņš ir 22. Gada vidus. Būvniecība un pēc tam vēl jāiekārto. Nu, paralēli notiek darbs pie šīm interaktīvajām ekspozīcijām, kur katrs varēs pats līdzdarboties. Profils STEM virziens, tātad dabas zinātnes, matemātika, fizika un tam līdzīgi. Un šobrīd neiet tik ātri, jo tur pie reizes jāresina arī dizaina jautājums. Un skičidēju konkurss ir noslēdzies, bet tur tika fiksēti, ka tālāk virzās 4 no dalībniekiem. Nu, sarunu procedūrai vajadzēja izstrādāt jaunu nolikumu, attiecīgi saskaņot, un tas prasīja daudz laika. Nu, tā kā šobrīd vai nu sācies, vai tūlīt sāksies šī te reālā iepirkuma procedūra, sarunu procedūra šiem 4, kas ir atlasīti, jo principā katrs no viņiem ir piedāvājums dzīvot spējīgs un ir principā pieņemams. Nu, lūk, cerēsim, ka nekavēsies. Tā. Tad mēs pirms pāris gadiem, mums bija viens pasākums Varavīksnē, kur kādreiz mani vecākie bērni gāja bērndārzā. Un tur bērndārza vadītāja lūdza, ka viņiem vajadzētu izveidot sporta zāli, ka viņiem nav. Un mūsdienīgi, nu un tad mēs atbalstījām šo te iniciatīvu un piekdien, 10. Būs tāds mazs svinīgs brīdis, kad šī sporta zāle bērndārzā tika atklāta. Nu, jā, rīt 10. Jā. Varavīksne. Nu, tā pārbūve, tur vajadzēja diezgan stingri pārbūve veikt, gan ir 6000 izmaksāja. Nu, jāsaka, ka šobrīd norit vienas ielas posms renovācija, tā ir Pērkoņa iela. No Zvaigžņu līdz pagriezienam uz pansionātu un bērnam uz Elga. Jāsaka, mēs ilgi svārstījāmies un diezgan ilgi atlikām šīs ielas posma renovāciju,
Tāpēc, ka nu, viņš, protams, nav labā stāvoklī, bet vienlaicīgi tā iela ir plata. Līdz ar to iznāk slodze tur ir neliela pavisam. Tas ielas platums neatbilst vajadzībai, bet tā viņš padomju laikā uzbūvēts. Un līdz ar to tie naudas izteiksmi tur bija nopietni. Bet nu, pirmo posmu tagad ir uzsākts. Nu, tāpēc trijās kārtās, pirmās divas kārtas tiks tagad veiktas. Tur arī jāpārbūvē ir autostāvvieta. Ne autostāvvieta, autobus pietur. Nu, tur attiecīgi apgaismojums, tur gāja un tā. Nu, diezgan dārgs tas viss maksā, bet nu, kaut gadu ir jādara. Tad viens vēl ilgus gadus strādāja tāds Ilja Basins. Viņš vadīja specializētā tresta Ventspils iecirkni. Padomju laikā nu, tāds izcils inženieris celtnieks. Un neatkarības gados izveidoja Baltijā spēcīgāko būvinženieru firmu Olimps tādu. Būvinženieru firmu Olimps. Nu, faktiski viņi bija projektētāji un arī ģenerāli uzņēmēji vai arī veselā virknā ļoti nozīmīgi objektu. Faktiski visi nozīmīgi objekti, kas tapuši Baltijas jūrā saistīti ar šķidrumiem, tur viņi strādājuši. Tā skaitās tur Klaipēdas gāzes pārkraušanas terminālis. Ļoti gudrs cilvēks un ļoti tāds atbildīgs un patīkams. Nu, jau viņš ir pensijā, bet viņam tā firmā kontrola pakete pieder. Kāpēc es par to runāju? Tāpēc, ka viņš kā bijušais Ventspilnieks, viņš daļai dzīvo Izraēlā, daļai dzīvo Latvijā. Viņš aiz pateicības par Ventspilī pavadītiem gadiem un aiz pateicības, kā viņam tagad patīk Ventspils, viņš uzdāvināja muzejam kolekciju, kur viena daļa sastāv no banknotēm. Banknotes 1915. Gads līdz 40. Arī visi juku laiki. Arī visu lūk juku laiku. Vācu laiks, tad tur 18. 19. Tur ir Jelgavas nauda, tur ir Ventspils, starp citu, nauda. Kad apgrozīsies arī Jelgavas nauda, kas apgrozībā bijusi Ventspilī, jo Jelgava aizdeva naudu Ventspilī. Nu, var sakot, Latvijas vēsture banknotēs, tā var teikt. Ja. Nu, un no jaunākajiem, protams, Repšiki. Ja. Nu tā. Un vienlaicīgi viņš uzdāvināja lielu kolekciju dažādas piemiņas medaļas. Latvijas laikā. Nu, es te runāju pirms līdz otrajam pasaules karam. Tā kā es jau viņam pateicu, liels paldies. Un tas, protams, starpība tāda, ka cilvēks ir, tad cilvēks aiziet, viņam ir mantinieki, radinieki, nu, un nevienmēr visu saglabā. Nu, lūk, savukārt, ja tas tiek uzdāvināts un iegrāmatots muzejā, tad to var tikai deponēt. Tad ir deponētas kaut kur citur izstādi, bet nedrīkst iznīcināt, jo tas ir muzeja krājumos. Tā kā, es domāju, ļoti pareizs gājiens, kad šī te kolekcija izveidota, lai viņa nepazustu un būtu sabiedriski apritē, kad tiek uzdāvināts muzejam. Nu, tas nav pirmais tāds dāvinājums mūsu muzejam. Bet, nu, tā kā, kopā uzdāvināja 126 naudas zīmes, un 84 piemiņas medaļas. Tur ir arī PSRS laika, bet lielākā daļa bija Latvijas laika. Tad 20. septembrī, svētdien, 12. Te, kuri centrālā laipa būs sacensības, akmeņu mešanā, tāds Māris Grīva, cik es viņu atceros, viņš vienmēr tās ir rīkojis. Pagājušā gadā uzvarēja Mārtiņš Hablovs, aizmeta 140 metrus akmeni. Bet tu laikam katrs ar savu akmeni var iet. Un sievietēm Gundega Grīva, Māra Grīvas meita, 74 metri. Tā kā, ja jūs jūtaties labi akmeņu metēji no bērnības, tad varat piedalīties, ja jūs nejūtaties, tad vismaz atpūsties
Tā. Tad mums ir jauniešu māja, tagad viņi aktivizē savu darbību un ir uzsākusi jauniešu aicināšanu uz brīvprātīgo darbu un reģistrāciju, kas vēlas veikt brīvprātīgo darbu. Un tur būtu arī uzskaites tādas grāmatiņas, un tad tie, kas 35 ir tādas ieraksts gada laikā būs saņēmuši, tie saņems kādas balvas. Tā kā brīvprātīgā darba veicēji, Ventspilnieki aktīvi, tā ziņā lūdzu pieteikties. Nevis 35 stundas, bet 3 stundas, es nepareizi pateicu. Ventspils portālā bija jautājums par gājēju celiņu un velo celiņu Ostas ielas promenādē. Tā. Nu, jūs tagad redzat, kur tas ir. Tad pa kreisi mēs neredzam. Tur ir piemineklis jūrniekiem, zvejniekiem, kam kapsi jūras dzelbi. Pa kreisi. Arī, ko viņš redzams, ja? Nu, lūk, un te velo celiņš, reko, ir. Tur kādi 30 metri ir bruģis. Tas mūsu apaļais bruģis. Nu, un tur bija izteikta kritika, ka pa to ir grūti braukt ar velospēdu. Kā jūs paši saprotat, pa tādu grūti braukt ar jebko. Nu, un mēs šo te trūkumu labosim. Un tiks izbūvēt šādā veidā. Tas mazākais aplis tur, tas ir, kur atrodas tas akmens jūrniekiem, zvejniekiem, kā kapsi jūras dzelme. Nu, un tas tiek pieslēgts pie ielas, kas pie Ostas ielas, kā turpinājums, ja? Ostas iela, redzat? Tāpēc viņš tur ir vajadzīgs. Nu, tā, būs no divām daļām. Tā kā paldies, es neatceros uzvārdu, kas to ieteica, bet pamatot kritika. Šis trūkums ir jānovērš, to mēs arī izdarīsim. Varbūt ne visiem Ventspilniekiem, bet tiem, kas dzīvo no Stalcenē, viņiem interesē, vai jaunizbūvētajai ielai ir piešķirts nosaukums. Ā, jā, bija tāds jautājums. Uzliec to, paņem to. Reku, Bušnieki ezers labā pusē, jūra kreisā. Nu, tā ir tā Stalcene. Uzliec, lai var redzēt, lūdzu, to, kuras ielas, kas savieno sadak. Jā, nu es tikmēr stāstīšu. Tātad, tur iela nav bijusi, bet tur ir cilvēki sākuši būvēt mājas. Bet tur ir bijis dzelzceļš, uz kura līdz 22. līdz 1941. gada 22. jūnijam ir kursējis bruņu vilciens, kurš tur ir noskrējis no sliedēm īsi pirms kara un pēdējā mirklī dabūts augšā un laikam aizbraucis prom. Un pa to trasi, pēc tam padomu laikā, te bija mums Ventspilī mācību tanku pulks, Dobeles divīzijas Ventspils mācību tanku pulks, un viņiem tur bija trase uz kolku. Un tur tagad, redz, tas sarkanīgais, tas ir tā trase, pa kuru tie tanki brauc. Nu, viņi tur 30 gadus nebrauc, bet tā trasējums ir palicis, un viņš ir gana taisnas. Nu, lūk, un cilvēki ierosināja, ka tur vajadzētu ielu veidot. Nu, vienā piegājienā tur to ielu neveidos, bet kaut kādu posmu mēs skatījām attīstības komisijā varētu veidot. Nu, lūk, un tad līdz ar to veidosies jauna iela, kurai nav nosaukuma. Nu, tur bija diezgan daudz atbalstu citu. Bija bruņu vilciens nosaukums, bija tanku ceļš. Nu, tā. Nu, es ierosināju, ka varbūt nevajag iemūžināt kaut kāds bruņu vilciena avārijas pa laiku, kas nu galīgi mums te neiepriecina varbūt. Un tāpat arī, ka pa tanku, ka te braukāja pa kāpu zonu tankiem, es nedomāju, ka tas dišs sasniegums. Un tāpēc ierosinājums nāca, ko izteicis, ap citu bija aptaujā viens,
ka vajadzētu nosaukt kādā no tiem zvejniekciemiem, nu, kas ir pa zvejniekciemiem, nu, ciemiem pie jūras. Nu, mums ir, mēs sākot no Liepienes un beidzot ar Kolku. Nu, labi, Kolka nav ciems, bet nu, tur pa ceļam ir ļoti daudz. Pie tam lielākā daļa tādi, kur nosaukums palicis, bet pastāvīgas ģimenes, kas cauri gadu praktiski nav. Nu, tad tik ierosinājums bija Liepene, jo tulītais Ventspils robežs ir Liepene. Nu, komisija atbalstīja to Liepenes variantu, viņš loģisks, ja? Jo tur ir Kolkas, reko, redzi Kolkas iela, reko, ir viņa, Kolkas iela iet. Nu, loģiski uz Kolku, nu, pa ceļam ir Liepene, tad būtu nu, tāds nosaukums, kas būtu normāli. Un viņi, tie tanki brauc arī, ja kāds grib saistīt ar tankiem, tad viņi brauc garām Liepenē. Nu, vajadzētu aptaujāt, protams, ko cilvēki par to domā, bet nu, tāds šobrīd tas iespējamais nosaukums, bet viņš vēl nav apspirināts, tā kā vēl varbūt arī, protams, izmaiņas. Tā, lūdzu jautājumi. Bet vispār nosaukuma priekšlikuma bija kādi 30. Jā, tā kā cilvēki aktīvi. Daudz vairāk nekā inovācija centra. Jā. Par inovācija centra nosaukumu es palūdzu izglītības pārvaldi. Pat cik tas zinātnes centrs saturiski, viņš orientēts uz skolu jaunatni. Nu, lai izglītības pārvaldu izņem, droši vien tā varētu būt kāda 6. 12. Klasa apmēram. Ko domā skolnieki? Nu, kam tas tiek būvēts? Attacīgi, ko viņi saka par šo te piedāvātu viziju nosaukumu? Tā viņš saka. Un varbūt viņiem ir kaut kas cits. Jo beigās tas... Un tad mums ir speciāla apmācība, nu, programma mācība tiek gatavot tieši skola jaunatnē. Viņš arī uz to galvenais akcents ir. Un viņiem vecākiem ar bērniem, kas ir skola jaunatnē, atkal cigars tik plats. Nu tā, tā kā arī tas ja nosaukums vēl tavs domi, tad droši vien tad nevirzīsies. Ja, bet, nu, bet ja, tie, jo 40% to viziju neatbalstīja. Tā, tur jau tas suns abrāk. 6 tak atbalstīt, 40 neatbalstīt. 40 neatbalstīt, tas ir diezgan daudz. Mēs parasti vairākums ir, bet tāds, nu, mazliet tā kā formāls. Nu, vajadzētu 80, jūs paši saprotat. 80, tas ir vienopīgi. Jā, labāk, jā. Bet 100 mēs neceram, protams, jā. Labi, lūdzu vēl jautājumu. Tad vēl bija jautājums portālos, kad nu, vakar paliek tumšāk un pilsēt drūmāk, vai šogad ir kaut kas plānots jauns, svētku rotājumus uz Ziemassvētkiem. Jā, mēs attīstības, vispār, ka mintis attīstības komisijā, mēs skatījām, man liekas, ka ieraksts ir pieejams. Lūk, un nu, pārmaiņas būs Rātslaukumā, jo Rātslaukumā agrāk mums bija egle, kuru veido mazās eglītes metāliskajā rāmī. Nu, tā Rāts to nevar pateikt, bet tā tas ir. Tur būs dabīga egle. Nu, līdz ar to tur būs kaut kāds pārmaiņas un, pirmkārt, tas, ka dabīga ebli. Tur tika piedāvāti vairāki varianti, gala variants arī. Kurš bet vai tāda egli no daudzām mazām eglēm kaut kur citur pilsētā saglabās? Lielajā laukumā, jā. Jo mēs konstatējām, ka Ventspilī lielo egli tur pie 20 metriem, nu labi, ne 20, 17 metri, 18, nu būtu 20 idejā. Šodien tāds vējš, jā. Un, diemžēl, pēdējās decembrs, es teikšu tā, visus gadus ir bijis, kad ir vējš, tā kā šodien, nu, nav liels, 20-25 metri sekundē, bet tā eglē tiek nolausta, viņu nevar nekādi. Un tāpēc vajadzīga šādi rāmis tāds, rāmja. Tikai, nu, tur cita lieta, neaizpūša visu rāmi. Protams, viņš tiek enkurots un tā, bet nu vienalga. Nu, vēl tad bija, ka kaut kāds izmaiņas, kur tev... Kuldīgs ielā, ka būs, varētu būt izmaiņas, aizstājot tā nākošo slaidu. Tie varianti, kādi varētu būt jaunie, jā. O, tur, nu, pirms tam tur bija kādi tagad, kādi izskatījās pagājušā gadā. Tā. Te nekas dišs nemainīsies. Jā. Nu, tad lielajā laukumā varbūt, tad tur būs karkas egle. Līdz ar to viņa būs kuplāka, augstāka.
apmēram vizuāli varētu būt līdzīga, bet mēs vēl vērtēsim, varbūt, ka viņa kaut kādā mūzikas ritmā spēlē ar gaisu. Nu, pagājušajā gadā tāds variants bija, mēs viņu atteicāmies, tā skaitā, ka bija, nebija tik lēti, un otrkārt mēs baidījāmies par to egli, kur arī tika mocīt. Tad tie lielā laukumā šādi tie mūzikas instrumenti varētu novietoties, izņemot to, es saukšu pa bungām, bet tās nav bungas. Redzat, tur cilvēks siluets, ja jūs redzat, ja? Nu, lai tas saksofons, tas arfa ir 2,50, ja? Un tas saksofons ir 3 metri tādi. Nu, tas būtu tādi jaunumi, kas tev vēl tāds būtiskākais. Tie nemainīsies. Nu, protams, ir zodiāka ja, nu, tas ikgadējs vērsis laikam, ja, nākošgad. Man liekas, ka vērsis. Vērsis, jā, vērsis. 9. Gadā, šitas padņem nākošo lūdzu. Rekaukšajā labajā stūrī, tāds vērsis bija 2009. Gads. Nu, tur jāvērtē, ir izmantojums, nav. Nu, tos speciāli savā starpā tā kā mazliet strīdējās. Nu, pārējie ir kvalitīvi, mēs arī viņus lielajā prospektā izvietosim. Tad no šī varianta par sarkanu matīti mēs atteicāmies. Tas bija pie bērnu pilsētiņas variants. Tad augstskolai tas paliek. Tā saules iela paliek. Lielajā pie tilta varētu būt, tās bija pagājuši, ka šitāds te varētu būt, ka ir tie akcenti, jo blakus būvējas zināts inovācija centrs, vajadzīgs mazliet lielāks akcents. Nu, tā varētu būt. Tā varētu būt. Nu, pārvien tas būtu noformējums tur mainītos, un būtu laikam dzīvā eglija, nemaldos. Pārvien tas fantāzijā bērnu pilsētiņā, tā varētu izskatīties, to akceptēja. Un iebraucot, izbraucot no Ventspils, tas pats paliek. Var sakot, komunālajai pārvaldēji tās akceptētās idejas ir jāapskaitļo, jāuzliek, cik tas maksā, un tad jāskatās, kāds mums ir rezervēta nauda atjaunošanai. Jo jāatjauno katru gadu ir gan lampiņu virtenes un daudz kas cits. Līdz ar to tur katru gadu ir jāieguldās jebkurā gadījumā, un tad jautājums, ejam kaut ko plašāk vai nē. Pats, kad mēs gatavojamies Ziemassvētkiem un jaunajiem gadam, kas nav aiz kalniem. Tā, lūdzu jautājumu. Vēl bija jautājums par Gans celtnī, vai viņš tomēr būs Ventspilī vai nebūs, jo brīvos tas ot attiekusies, bet tagad tas ot klusums. Un cilvēki neizpratnē, būs vai nebūs viņiem jaunais vidus objekts. Jā. Tad, kamēr es un mani kolēģi bijām Ventspils brīvos valdē, un viņa strādāja daudz veiksmīgāk, bija nolemts, ka šo te celtnī, Gans tipa celtnī, uzstādīs Jūras ielas promenādes jaunajā daļā, tur, kur ir cara laika jūras darnīcas, ka tur varētu atrasties. Un tāpēc Ventspils brīvos pārvalde nopirka veco celti, bet tas vecais celtnis ir jārenovē. Lūk. Nu, brīvos pārvalde atteicās šī projekta vides objekta realizācijai, un kā jūs paši saprotat, celtnis, kas netiek eksploatēt, skaidrs, ka viņa cena ir metāla lūžņa cena, nekas tur vairāk nav. Bet mēs jau nevaram nolikt metāla lūžni uz cielas promenādē, viņam vajag dzīga restaurācija. Nu, lūk, un brīvos pārvaldes pateica, ka viņi neieguldīsies, un ja mums vajag, lai mēs pērkam to krānu, un tā, nu, mēs veicām iepirkumu, noskaidrojam, jo mums jau vajag vides objektu, mums ir nalga, kurš krāns tur stāv. Vai viņš ir Ventspilī, vai viņš ir Klaipēdā vai Rīgā, svarīgi, ka ir mums vides objekts par zemāko cenu. Iepirkums parādīja mums kārtas skaidri. Nu, brīvos pārvaldē saprata, ka
mēs neesam piesieti pie viņa vecā lūžņa. Un viņa vēl paprasīja, ka Ostiela promenādē tur ir speciāli iebūvēts sliedes, kur to krānu uzlikt. Ka vēl mums jāpērk ir tās sliežu gabali tādi, pa 25 tūkstoši eiro. Četri tādi gabali, 25 tūkstoši eiro. Nu, viņiem tagad tika izteikts kontur priekšlikums. Nekādas 25 tūkstoši mēs netērējam, ne pa kādu sliežu gabalu, kas tur iekšā ir iestrādāts. Tas ir pavelti. Un arī tas krāns, kas viņiem tur nopirts, arī pavelti. Nu, ja viņi to visu dāvin, tad mēs varētu veikt iepirkumu uz šī te krāna restaurāciju, pārvešanu, novietošanu konkrētajā vietā. Ar Greifer krānu un tā tālāk. Šobrīd signāls ir tāds, ka viņi tā kā būtu ar mieru, bet ir diezgan daudz gadījumu bijuši, kad norunā paiet kaut kāds nedēļas, viss mainās, garastāvums mainījies, noskaņojums mainījies. Lielākam priekšniekam pateicis vēl lielāks priekšnieks, vēl lielāks priekšnieks. Un tā, kamēr aiziet līdz Dievam, nu varbūt ne, bet līdz premjeram, un tas pasaka, ka nebūs tā, vai nebūs šitā, un viss tās norunas ir kaķam zem astes. Nu, nevaram mēs atbildēt, kamēr nav parakstīti papīri, nav viss nu, juridiski noformēts, šobrīd nekādas mutiskas norunas nestrādā. Tāpēc, ka cilvēki ļoti nelīdzsvarelti savos lēmumos un solījumos un apņemšanās. Tā kā mēs esam ļoti, ļoti uzmanīgi. Bet krāns tajā vietā būtu jauki. Bet es tur lasīju, ka ar skatu platformu šobrīd šajā stadijā nav paredzēts. Kas, jā. Tas, ka jūs jau nevarat atļaut, tur cilvēks kāps pa tam vertikālām tām kāpnītēm. Jā. Nē, nu, ka viņš nokritīs tur. Jā, tāds arī jautājums. Ja, nē. Tas šajā, to var uztaisīt, bet tas maksā vēl ciparu lielāku. Tāpēc mums doma tāda, pirmais uzlikt viņu, jūs netiekat līdz tiem, pa kuriem kāpt. Un ja vēlāk grib skatu platformu, tas ir iespējams, tad tur vajadzīgs lifts. Un kāpnes savādāk, un vācāk, tas maksā naudu. Nu, tā kā pirmajā tūrē tas reālais action, kā no sākuma bija domāts, pagaidām mēs to nedomājam. Varbūt iepirkums parādīs debišķīgu lētu cenu, un mēs ekonomēsim rezervē, no rezervētās naudas, varbūt, bet pagaidām ne.